Ar izvēles eksāmenu programmēšanā šodien Latvijā aizvadīts pirmais digitālais eksāmens tiešsaistēm. To bija pieteikušies kārtot ap 400 skolēnu, taču to kārtoja mazāks skaits, tā atzīst Valsts izglītības satura centrā. Valsts pārbaudes darbu sistēma, par ko iesaistītajām pusēm bija vislielākās raizes, eksāmenu izturējus. Un, lai gan bijušas dažādas aizķeršanās, kas skolām jāpalīdz atrisināt eksāmenam, visi skolēni pieslēdzās un varēja pildīt tā uzdevumus. Bijušas arī problēmas, bet tas esot pārvarētas. Mēs esam saskārušies ar atsevišķām tehniskām problēmām vai izaicinājumiem, kurus visi mēs šodien esam mēģinājuši novērst, lai katrs skolēns tiešām var pabeigt savu eksāmenu. Un bija arī sistēmiski izaicinājumi, kas saistījās ar nenopublicētu atsevišķu satura elementu daļu, kas savukārt tika risinātas jau tātad, pēc procesa plānojuma. Bet pati sistēma neuzkārās, visi, kas gribēja, varēja pieslēgties. Jā, tas tiešām ir noticis vairāk kā 300 skolēnu, tātad šodien pieslēdzās. Sistēma ir tiešām izturējusi. Šeit mēs katru izglītības iestādi monitorējam atsevišķi, apkalpojam katru ienākošo zvanu. Jebkurā gadījumā zvanu, protams, nebija tik daudz, bet lietotāju atbalsta dienests ir ļoti intensīvi strādājis. Šā mācību gada noslēgumā tiešsaistē notiks arī eksāmens geogrāfijā, kā arī kultūrā un mākslā. Katru gadu tiešsaistes eksāmenu skaits tiks palielināts.